padomu, laikam mēs esam vienā no populārākajām Cernkavas vietām šobrīd. Nu jā, šobrīd noteikti šis ir viens jau ilgi gaidīts savienojošais tilts, kas savieno gāju ar Cernkavu. Kas ar tevi atkal ir noticis? Diezgan tradicionāli, jo sezonas beigās tev satiekam un kaut kas ir ar vienu roku. Noticis. Vienkārši tas metāls, kas tur tika ieliktas, bija arī kādā brīdī jāņem ārā. Un šis bija tas brīdis, sezonas beigas ir tas brīdis, kad to var izņemt ārā un nekavēt treniņus, jo tāpat treniņi nenotiek. Cernkava, tavu dzimtā pilsēta, cik bieži sanāk iegriezties? Protams, tagad daudz mazāk sanāk, bet tāpat laikā jā, katru gadu iegriežos vismaz pāris reizes. Kad uz ilgāku laiku, kad uz mazāk ilgu laiku, tas ir atkarīgs no tā, kurā gada laikā es te trāpu. 2018. Gada Latvijas labākais un šīs sezonas vienīgais pasaules tūris komandas riteņbraucējs Toms Skujiņš dzimtajā Cernkavā iegriezās uz nepilnu nedēļu pēc savas stabilākās profesionālās sezonas. Lai arī uzvaru šo sezonu teju iztrūka, pirmo vietu ieņemot vien Latvijas čempionātā, Toms zibenīgi sastādīja savus 5 labākos sezonas panākumus. Mēs likām Tomam izvēlēties tikai vienu no šiem sasniegumiem. Latvijas čempionāts ir noteikti atcerēšos ilgus gadus. Un tā uzvara ir nozīmīga, jo arī tieši tāpēc varbūt viens no galvenajiem iemesliem arī bija tas, ka es zināju jau, ka es braukšu uz Franci. Un tad zināju, ja es uzvarēšu, tad spēšu aizvest to Latvijas krēklu uz tūru. Prestižākajā lielajā tūrē Tour de France Skujiņš startēja otro gadu pēc kārtas. 17. Posmā Toms reāli cīnījās par uzvaru, tomēr finiša līniju sasniedz kā 9. Jā, diemžēl tajā posmā, kas bija parocīgs pēc profila, reliefa un tas, kur viņš atradās tūras daļā, bija ļoti parocīgs, bet tāpat laikā laikapstākļi nebija tie mani paši mīļākie un līdz ar to būtu es citā dienā, nedaudz vēsākā dienā, ja spējas cīnīties vēl vairāk, vēl tuvāk tai uzvarai būt, tad jā, šoreiz tikai laikam 9. vieta laikapstākļi. Es vairāk intervijās esmu teicis, ka es Tour de France nekad nevinēšu. Es neesmu tāda tipa braucējs un tās nav manas spējas. Tā nav mana ģenētika. Tour de France 3 nedēļas kalnos. Mans svars arī nav tas, lai varētu to izdarīt. Un līdz ar to, jā, tas, par ko es lielajās tūrēs varu cīnīties, ir posmu uzvars par individuālā ziņā. Viens no tādiem maniem mērķiem karjerā būtu iebraukt Elzējas laukos, ka komandā ir tūs uzvarētājs. Un tas, jo tas ir kaut kas ļoti īpašs. Un šogad bija nedaudz jau tā garša, jo mums bija tūrē dzeltenā maika. Kopā ar tiem līderis bija mūsu komandā uz pāris dienām vismaz. Un tas jau bija kaut kas īpašs, jo tikai tūrēs, nezinu, bija 3-4 komandas, kurām vispār tika iedalīts tas dzeltenais krektiņš. Trek Segafredo komandu vērtējumā Francijas tūru noslēdz ļoti augstajā otrajā pozīcijā. Toma loma vienībā šogad krietni augusi, ļoti bieži viņam uzticēti kapteiņa pienākumi. Riķiņbraukšanas komandā kapteinis, tātad, kad komanda direktors neredz, kas īsti notiek distancē, kapteinis ir tas, kas pieņem lēmumus. Nu, mašīnas liekas, ka visi brauc mierīgi, bet tepat laikā varētu būt, ka ir ļoti liela nervozitāte, ļoti kaut kas briest. Un tie lēmumi, kas jāpieņem, ir no pelotona, ir tas, ko veic komandas kapteinis. Nākam sezonu Trek Segafredo krāsu saistāvēs arī dobelnieks Emils Liepiņš. Divi latvieši vienā pasaules tūras komandā brauks pirmo reizi. Neviens tā pa draugam nevienu komandā neņem. Emils pats ir nopelnījis to vietu un viņš ir pierādījis to, ka viņš ir spējīgs braukt pasaules tūrē. Un es zinu, ka nākamgad nebūs problēmas viņam vēlreiz to pierādīt. Jau es ar komandas menedžeru runāju par to, viņš jau prasīja vairāk, kāds ir Emils. Un kā komandas menedžerim tev arī jāsaprot, vai tas braucējs pirms tu viņu parakst, tu neparakst tikai uz rezultātiem. Tu parasti arī personu, tu parasti arī to, kāds viņš ir kā cilvēks. Lai arī Latvijas vadošie braucēji Skujiņš, Liepiņš un Nēlans pārstāv katru savu komandu, viņi visi ikdienā dzīvo Žironā. Spānijas ziemeļu pilsēta par mājvietu izvēlējušies vairāk par 50 pasaules tūras riteņbraucēju. Un tas iemesls, jā, ir tas, ka Žironā ir sava lidosta, lai arī maziņa, tomēr ir sava un diezgan daudz sevišķi vasarā reisi tur lido. Protams, laikapstākļi, tā ir Spānija, tur ziemā ir pietiekoši silts, lai varētu braukt visu savu gadu. Bet tāpat laikā tie ir Spānijas ziemeļi,
Tas nozīmē, ka nav kā Spānijas dienvidos, kur ir vasarā tev jābrauc 5:00 no rīta treniņā, jo 12:00 ir tāds karstums, ka neviens vispār ārā vairs nelien. Protams, arī reliefs. Treniņiem tu var atrast gan līdzenas ceļus, gan kalns, kas ir stundu gara un visu pa vidu arī. Toms kopā ar citiem Latvijas braucējiem sakrājuši tik daudz UCI punktus, lai Latvija Tokijas olimpiskajās spēlēs varētu pārstāvēt divi riteņbraucēji. Esam uz to gājuši un mēs visi par to esam nedaudz visu laiku domājuši. Jā, divas vietas tas ir daudz labāk kā tikai viena, jo tad vismaz kaut ko tu vari viens otram palīdzēt. Vai, ja skaidrs jau zināms, ka kuram labāk ripos Tokijā, tad vismaz viens var tik tiešām ziedot savus spēkus pirmajā trases daļā un palīdzēt. Pašu trases, es, protams, neesmu redzējis tikai tik cik profilu. Tokijās esmu bijis un tajā rajonā apmēram esmu braucis. Jā, protams, tas ir jūlijs, kad būs diezgan karsts, arī ļoti iespējams mitrs. Tas, protams, vēl ir tālu un līdz tam ir jāizdzīvo, bet es domāju, jā, ka tās sacensības noteikti nebūs pašas ieglākās. Tā kā visticamāk Toms būs viens no diviem Latvijas pārstāvjiem Tokijā, tad tas apgrūtinās viņu sacensību kalendāru plānošanu. Piemēram, Tour de France norisināsies tieši pirms olimpiskajām spēlēm.